Veidojot izstādi par nu jau aizsaulē aizgājušajiem ārstiem Rasmu Kaju un Olevu Kaju, rakstniece Lāsma Gaitniece sazinājusies ar Rasmus mazdēlu Ivo, kurš ģimenes mājas bēniņos atradis aptuveni 100 vecmāmiņai piederējušas rūtiņu klades. Tajās daktere Rasma Kaju brīvajā laikā pārrakstījusi daudzus neskur sadabūtus padomu gados nevēlamās literatūras sarakstā iekļauts romānus, acīm redzot tādējādi veidojot savu bibliotēku. Pastāvēja tāds aizliegtās literatūras saraksts uz vairāk nekā 90 lapām. Ja mēs tā tīri literatūra zinātniski tam pieietu, ja, nu, tā literatūra nav, teikt, nav īpaši nu, augstvērtīga. Bet no otras puses ir jāņem vērā tas, ka jā, tie ir romāni, pārrakstīti romāni, kurus nu, nevarēja tajos laikos iegādāties, kurus neizdeva. Jā. Un kuri visticamāk ceļoja no vienām rokām pie nākamajām. Rasmas mazdēlu Ivo šāds bibliotēkas esamība joprojām pārsteidz, jo ne mājās, ne vecmāmiņas darba vietā nekad nav redzējis viņu pārrakstām grāmatas. Nav informācijas, man nav pat vairs kam pajautāt. Kāds mans tēvs, diemžēl, arī ir kā saka, aizgājis mužībā, un viņš arī būtu tas, kurš varētu pateikt, viņš ir tomēr Rasmas vecākais dēls, Viņš arī varētu pateikt to, kāpēc viņa ir rakstījusi, pa kuru laiku viņa ir rakstījusi. Bet tagad man nav neviens cilvēks, kam pajautāt, diemžēl. Lāsma Gaitniece 2018. Gadā izdeva grāmatu Dziednīca pie jūras versiju par Liepājas medicīnas vēsturi, un pēc tam vēlējusies sabiedrību plašāk iepazīstināt ar grāmatā pieminēto mediķu Rasmas Kaju un Oleva Kaju devumu Liepājai. Rasma bija ķirurģe un ilgadēja Liepājas medicīnas skolas direktore. Savukārt viņas dēls Olevs Kaju savu mediķa karjeru sāka Liepājā, bet vēlāk strādāja Stradiņa klīniskās universitātes slimnīcas ķirurģijas klīnikā. Liepājā gan vienu, gan otru zina ļoti labi un izrādās, kas man bija patīkams pārsteigums arī Rīgā, ka uz šo izstādi nāk cilvēki visdažādākie. Rasmas Kaju mazdēls Ivo savu dzīvi nav saistījis ar medicīnu, bet ar vecmāmiņas paveikto lepojas ne tikai profesionālajā ziņā, bet arī saistībā ar viņas izveidoto bibliotēku – rūtiņu kladēs pārrakstītajām grāmatām. Daļa no tām pavasarī būs apskatām arī Liepājas Stradiņa universitātes filiālē. Ines Ķester, Elvis Puķēvits, TV Kurzeme.